šī tas ir dzīvs sudrabs! Es esmu brīvs, esmu tavs draugs, pat ja mani nepazīst. Es esmu aktīvs, tu neaktīvs, tu zini to, ka mans prāts ir kreatīvs. Es brīvu lieku tās rīmes uz bīta, es tev saku, mana dzīve ir īsa. Bet tam par dzīve ir viltota, es tev saku, nevajag no kur pret vienu. Vai tu vienkārši man skaitīt par sevi kā par cienu. Es skaitu un saku to, ka sanāk man slabi. Es daru šito skaitu, šitā skaņa manā prātā vienmēr. Es tev saku, mans frīsās ir tavs piemērs. Tev vajag viņu piedurties, tev vajag ienāk šajā dziļāk. Tev vajag zināt, kāds sēdz mūsu prātā. Tu zini, kas ir kā kā, jābrau, mēs daram ko. Un prāts vārās, mēs daram to. Iedomāk to skaņu, kādu drēbītu. Es tev pastāstīšu, ko mīlu un ko nemīlu. Es varu saukt tev kaut vai par Kevinu. Bet es tevi negribu saukt par Kevinu. Jo te esi normāls šoks un normāls mums, mēs boram tālāk. Respekt šeit ar kārtam, respekt sekšonam. Šeit apkārt ir izņēja tikai jau.
jauns. Tu te tikai tagad runā šeit Lauras Krauklis. Man ir daudz to par sevi stāstīt, daudz to pastāstīt. Bet tā atklātība atnāks tevā, kad mums būs bijis. Kamēr es runāju šeit, iedzirdināju zemē. Es domāju, man reprezent, kas man ir tagad Kremlē. Man ir jāpīkās par sevi, ko tu gribi zināt. Kurā vietā uzlūt un kurā vietā dzert. Tam nav nozīmes šeit, mēs tikai dodam brīvs. Es dod savs, un tās ir par mani raksturīgs. Hip-hops manī vīns ar mugurgālu un grūtību. Hip-hops tā ir man visstiprākā pazīstama šī lieta, cik manā laika, haha, man ir sasmīdusi maika tavā sejā, jā, mācies
palīdī, manu mazo šķircīti savu vēnās ielaidī pazūdī, un man ir nalga, cik tev daudz draugu, cik tev liels jums, tu esi sūdīgs reperis, punkts! Kurš bija tās favorīts? Noteikti Stobris. Bļau par Stobris vairāk. Stobram viss respekts. Malacis izdarīja visu, kā vajag. Nu, es apsēstu tevi. Pārsteigums. Lielas paldies, lielas paldies. No kurienes tu tāds uzradies pēkšņi? Nu, nē, it kā Rīga. Mana tā kā mājvieta ir Rīga. Šeit dzīvoju, strādāju, bet būtībā nāk no Gulbenes novada. Un jā, bet nu es esmu šeit jau ļoti daudz gadus Rīgā, arī nedaudz ārzemēs padzīvoju, bet būtībā tad es atgriezies uz Latviju un dzīvoju šeit jau 2 gadi. Freestyles, sen jau ar to tā kā aizraujies? Nu, sākās tas tajās ārzemēs, ka es tur mācījos, un es tur nofreestyle kur uz 3 mēnešus, nu tā tīri piedūnāmies, katru dienu sēdējām, vienkārši kaut ko rakstījām kasetēs, atdinām atpakaļ, analizējām un tādā garā. Un tas tā kā apstājas, atbraucu, nu, pabeidzu tās skoņas, atbraucu atpakaļ uz Latviju, un tad vienkārši man gadījās tā, ka es dabūju to kombi, ar mikrofonu un nu reizēm mājas balītēs uzliekam bītiņus un kaut ko pafrīstām. Un tad nu draugi jau saka ieteica, nu nedaudz attīsti un teiksim tā ar tiem treniņiem arī kaut kas attīstījās un tad uzradās šāds pasākums un vēl dažādi pasākumi, kuros es tur lienu jau iekšā, nu tur vevģemā, kuros vai pa sacensījos, es tur līdu jau iekšā. Un jā, un šis bija vēl viens tās pasākums, es pilnācu piedalījos un jā, nu ir kaut kāds līmenis sasniegs, acīm redzot, viņš ir līmenī, nu tā. Un cik sarežģīti tev ir izdomāt, teiksim, kaut kādas rīmes tieši uz vietas? Grūti pateikt, tas atkarīgs no ļoti, ļoti no noskaņojuma. Teiksim, ja es baigi sāku klausīties, ko man otrs čalis saka, viņš mani tur nozākā apsmeji pazemo, ja es sāku uz to piedurties, man uzreiz zūtas pozitīvas, kas nāk no manis ārā, un es nevaru, man tā kā bloks uzliks. Tiklīdz es vienkārši esmu savā pasaulē, kaut ko dzidu tikai tehniski viņa atskaņas, kuras es varu izmantot pret viņu, tā ir cita desa, cita dziesma. Nu tā, teiksim tā. Pats arī kaut kāds dziesmas raksta, vai tu ir tikai freestyle? Nē, nu ir, kuras ir viena ir ierakstīta, nav nomasterēta, nu neteikšu ar ko, un tādāk, tas tā kā featuring ar vienu čalīti. Un tad ir vēl viena dziesma, ko es rakstīšu, bet nu jā, dziesmas nāk, pa Stobris nepazudīs nebūtībā, viņš tiks dzirdēts. Šajā Geto Freestyle Battle mēs redzējām arī tādus jau zināmus vārdus kā Raivo Spoks, Edžons. Kā tu pats spried to, ka tu tik tālu tiki apsteidzot viņus? Nu nezinu, viņi arī noteikti strādājuši, es esmu strādājis pie tā, nav tā, ka es pirmajā dienā šodien atnācu un sāku freestylot, nu tas ir rezultāts. Es esmu pastrādājis, bet esmu patrenējis, esmu par to domājis. Analizējis, kā es to varētu labāk darīt, un tādā garā esmu pie tā strādājis. Vēl darbs ir ieguldīts, cilvēks stundas ir noliktas, un ir kaut kāds rezultāts. Ko tagad? 100 lati ir kabatā? Superīgi. Studijā, ne? Divi varianti, vai no elektriskā ģitāra, vai no studijā. Es domāju, ka studijā mani pārliecināja operators, ka īstenībā, lai es nenotērēju saldumos, trešais variants saldumi vēl. Un jā, tāpēc es domāju, jā, ka studijā būtu vislabākais ierakstīt kādu dziesmu, tas būtu pašam baigais prieks. Patiesībā samaksāt kādam beatmakeram, viņš uztais ar nākošā līmeņa pavadījumu, un teiksim tā, mēs kopā varētu izkorporēt kaut kādu ļoti labu sniegumu. Labi, lai tad veicās tev. Lielas paldies! Jā, veiksīgi. Tā, trešais Geto, vai ne? Geto Games, Brīvrunu Battles. Viss veiksmīgi sanāca, jo, nu, pareizi izlikām informāciju, zivsudras palīdzēja. Pašam bija kāds favorīts no tā, ko tu redzēji šodien? Bija Reis, viennozīmīgi Edžons, viennozīmīgi, protams, uzvarētājs Stobris, Lauris Krauklis. Tas patīkam pārsteigt. Un šodien mēs redzējām astoņus? Mēs redzējām astoņus pēc mūsu domām. Tos, kurus mēs izfiltrējām labākos. Kāpēc tieši pārsvarā atkal šogad ir tā gadījies, ka latviešu valodā pārsvarā ir MC? Nu, nav tā, ka tā ir latviska baiga kustība, bet, nu, protams, ja kaut kas no malas dzirta, domā vairāk, ka šeit tomēr ir vairāk latviešu tusēt. Gaidīsim beidzot kādu prievalodīgo. Labi, tad līdz nākamam gadam, ne? Jā.